Dziesmu svētku tradīcijas 150 gadiem Meža parka Sidraba birzī jau tieši pēc nedēļas notiks koru mūzikas lielkoncerts, izceļot tautas dziesmu kā kora dziedāšanas sākumu. Kopkoris izpildīs tautas dziesmu apdaras un tautas dziesmu iedvesmotots oriģināla kompozīcijas, bet kopkoru skanējumā būtiska loma būs akapēla dziedāšanai. Šorīt uz interviju mums pievienojas koru lielkoncerta Tīrums. Dziesmas ceļš mākslinieciskais vadītājs Kaspars Ādamsons. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Tīrums dziesmas ceļš viens no tiešām lielākajiem dziesmu deju svētku notikumiem. Es gribētu teikt, kādas ir tās pirmsvētku sajūtas laikā, kad mākslinieckā ieceri ir gatava. Sidraba birzs ir gatavs uzņemt gan dziedātājus, gan klausītājus, dejotājus, pūtējus, un mūzika ir gatava skanēt. Nu, sajūtas ir tādas patiešām svētsvinīgas, bet īpaši vakardien arī pēcpusdienā esot Sidraba birzī un redzot, kā top tāda laipa konstrukcija, kuras centrā ir virsdiriģenta tribīna un varētu teikt tāda saplūsmas vieta gan kopkora skaņā sarunā ar virsdiriģentu, gan arī domājot par tādu savu veidu stihiju saplūsmas vietu, kur satiekās attiecīgi visi šīs stihijas un veido šo te ēteri, šo te nemateriālo tādu maģisko sajūtu, kas rodās mums visiem kopā satiekoties Sidraba birzī. Patiešām, jā, rītdien jau svētki sākās, pēc nedēļas mēs satiekamies šajā te, manuprāt, visai koru nozarei tiešām īpašajā koncertā, jo, lai arī no jau, teiksim, svētku sākuma, mēs esam vairāk kā redzējuši, ka kopkoris skan vairākos svētku koncertos, tad kopš 93. gada, kopš 1993. gada, tātad 30 gadus, šāds atsevišķs koncerts nozarei nav bijis, un tā tiešām ir svētku reize. Šoreiz Sidraba birzī saplūdīs 150 gadi dziesmu svētku tradīcijas. Kā jūs teiktu, kāda ir tā pat būtiskākā esence, arī esence mūsu latviskumam noteikti? Es domāju, ka tā sava veida, tās būtiskākās mūsuprāt kodola lietas mēs esam mēģinājuši ielikt arī dzen šajā koncertā. Un, kā jau jūs minējāt, tad tā koncerta pamatidejas viena no tām, viens no tiem stūrakmeņiem noteikti ir tautas dziesma. Un, protams, ka bez tautas dziesmas mēs nevaram iedomāties mūsu visu šīs te kuplās un 150 gadus ilgās tradīcijas pastāvēšanu. Tāpat laikā, tā līdzīgi kā mēs koncerta otrajā posmā jau esot apjautuši savas šīs te kultūras saknes un lielo bagātību, mēs virzamies tālāk, mēs esam gatavi doties un cīnīties par savu valsti, par savu zemi. Un es domāju, ka mūsu zeme un Latvija noteikti arī ir viens no tiem simboliem, par kuriem mēs patiešām ikdienā sāpam un tai skaitā arī priecājamies un lepojamies. Savukārt koncerta pašā noslēdzošajā, varētu teikt, trešajā posmā mēs paskatāmies uz... Īstenībā mēs paskatāmies pašu uz sevi. Mēs saprotam, kas mums šobrīd ir aktuāli. Kas ir tie autori, tā mūzika, kas mums šobrīd, kas uzrunā mūsu visvairāk, un ceram, ka tā būs tiešām nozīmīga un būtiska arī nākamajām paudzēm. Jā, viens ir saturs, otrs ir tas muzikālais. Vispār bija grūti izvēlēties to programmu kopā ar otru mākslinieckā vadītāju tēvu Ārija Šķepastu, vai tur tam bija tāda šķēpa laušana savā starpā un kopā ar tiem visiem veidotājiem? Jāsaka, kā ir, mēs kopā ar tēti noteikti skatījām cauri desmitiem, ja, lai neteiktu simtiem skaņdarbu, skatījām un vērtījām no dažādiem rakursiem, kā tie vislabāk iegultos konkrētajā programmā. Tas nav viegls uzdevums, bet tas noteikti ir patīkams un katrā ziņā tāds liels notikums gan mūsu abu dzīvēs, gan es domāju, skatoties uz to, kā reaģē un kā šīs te idejas cenšas piepildīt mākslinieki, ar to domāju dalībnieks, kur dziedātājs, tā patiešām tā ir tāda misijas lieta. Šajā koncertā būs kas īpašs, kas tāds, kas nekad nav bijis, piemēram, dziesmu svētkos? Scenogrāfiskā ziņā noteikti, un es aicinātu to piedzīvot arī dzen un pieredzēt klātienē, domājot par šo te laipu kompleksu tādā grauda formātā, kas nu, arī, dzen, protams, savu veidu tāds auglības, dzīvības turpinājuma simbols, un tas, kā mēs šo graudu, jā, kā mēs to dēstam, kā mēs to kopjam, un kā mēs to audzējam, un par ko mēs esam izaudzējuši galgolā visu šo te skaisto 150 gadu tradīciju. Vēl kāds interesants fakts par Latvijas himnu noteikti šajā koncertā? Jā, Latvijas himnu šoreiz režisors Juris Jonels ir iecerējis kā savu veidu lūkšanu,
kā savu veidu lūkšanu, kurā varbūt no tāda klusināta, introverta un iekšēja lūguma mēs dodamies, protams, pie visas tautas un pie visas Latvijas skanīgas kopas lūkšanas, kas kā reizi skanēs kopā ar šo te zīmju valodu, ko mēs nemaz tik bieži neesam redzējuši. Un tas noteikti ir tāda inovācija, ko, domājams, varētu ieviest ar vien plašāk, jo tie ir svētki visiem. Tieši tā, tie ir svētki visiem. Līdz ar to šis arī bija viens no tiem stūra akmeņiem vai pamat jautājumiem, ko mēs ar tēti vēlējāmies iedzīvināt, lai pēc iespējas arī kora skaņa skanētu kā kopkora skaņa. Protams, mēs dzirdēsim arī atsevišķu sieviešu un vīru kora skanējumu, atsevišķu jaukto kora skanējumu, bet pēc iespējas vairāk mēs centāmies rādīt un iekļaut programmā tādus skaņdarbus, kur mēs varētu dzirdēt visa lielā kopkora skaņa. Jā, šorīt kultūras dienā lasījām Aigars Merī, debija virsdiriģenta godā tieši šajā koncertā arī Jānim Baltņam mums bija sižets arī. Nu, tur arī viņiem droši vien ir ko debitēt, vai ne, šajā koncerta kopkora priekšā. Jā, un par to es arī smagkārtīgi priecīgs, jo varbūt kāds iepriekšējos svētkus nebija mums jauna virsdiriģenta, kas piepulcētos mūsu pulkam, bet mums ir prieks, ka šajā koncertā tāda būs vairāk, un mēs patiešām centāmies skatīties plaši gan uz šo te repertuāru jautājumu, domājot par koncertu programmu, gan arī skatīties tiešām plašāk uz mūsu diriģentu pulku, kas mēs šeit strādājam ikdienā. Svētku kulminācija vēl, protams, priekšā tā augs pamazām attīstīsies līdz tam pašam svarīgākajam brīdim, bet vai šobrīd jau var paredzēt, kādus domas un sajūtas būs prātā, nu tad, kad būs viss izskatējis? Tad jau redzēs 10. jūlijā, kad svētki būs noslēgušies, bet atceroties tās manas pašas iekšējās sajūtas pēc iepriekšējiem svētkiem, nu, tā ir tāda ļoti īpatnē sajūta. Vēl tā visa nakts, vēl aiziet, protams, svētku sajūtās un tādā milzīgā emociju tādā vilnī, tad nākamā dienā tu pamosties un tā ir tāda pusreāla, pusnereāla sajūta, ka tu mēģini apjaust, kas tikko iepriekšējā nedēļā 10 dienās ir noticis, vai to vispār var aptvert un vai tas var notikt vienā nedēļā, un kas tad ir tas turpinājums. Bet katrā ziņā, jā, tā ir tāda drusku tāda, jā, pacelšanās virs zemes un tad atkal pamazām nolaišanās uz zemes un atkal jau gatavošanās nākamajiem svētkiem. Labi, šī brīvdiena ir pēc tam, bet nu, līdz tam gan viss skaidrs, reāli negulētas naktis, reālas emocijas, reāls izjūtas. Bet, protams, jā, un tas ir pats skaistākais, ko, manuprāt, mums ir iespējams piedzīvot visiem kopā. Ko, lai viss, tā teikt, pat iedziņu un tieši tā kā ieplānots un pat vēl mazliet labāk noris. Paldies par sarunu. Diriģents, kora, Lielkoncerta tīrums, dziesmas ceļš, mākslinieckais vadītājs Kaspars Ādons.